Re, viss ēters ir te! Senču godināšana ir būtiska latviskās kultūras sastāvdaļa un folkloras kopa Tīrums. Klajā nākusi ar videoklipu dziesmai Cok Saulģēte rītā dama, kas tapa sadarbībā ar biedrību Zemgales mantojums un iesāk tādu interesantu projektu par senču piemiņas tradīciju saglabāšanu. Jā, un šodien par visu plašāku sarunu mums pievienojas biedrības Zemgales mantojums valdes locekli Irita Vimba un folkloras kopas Tīrums dalībnieks Rēnis Vimba. Labrīt! Labrīt. Prieksies redzēt pie mums. Labrīt! Labrīt! Jā, nu, tautas mūzikas albums, kurā tiks apkopotas senču godināšanas dziesmas no visas Latvijas, ir tā, kā vispār aizsākās ideja par šādu albumu nepieciešamību un tapšanu jau? Nu, mēs saprotam, ka mūsu senči, mūsu tuvinieki ir, un te tajā brīdī, kādā viņi var arī nebūt. Un lai iemūžinātu un godinātu viņus un tie, kas jau ir pirms mums bijuši, kurus mēs neesam satikuši, tad, protams, tradicionālā kultūrā ir tas veļu laiks, un tagad mēs zinām, nesen bija svecīšu vakari, bet ir ļoti daudz cilvēku, kas nav saistīti ar tradicionālo kultūru, vai viņi nevar nokļūt pie savu tuvinieku kapiem un godināt viņus, un tā vajadzīga kāda noskaņa. Un tradicionālā kultūrā ir ļoti daudz tā materiāla, kas vienkārši līdz šim nav bijis apkopots, un tad tā ideja radusies. Cik te daudz un dažādas dziesmas albumā varētu būt? Nu, es teiktu, no katra novada mēs gribam ne mazāk kā 3-4, bet laiks rādīs, jo mēs gribam pēc gada. No katra vēsturiskā novada. Tieši tā, un tad mēs gribam pēc gada aptuveni šajā laikā būt atkal ciemos pie jums, jau ar kādu jau disku un parādīt, ka tikšanās laiks ir apmēram sarunāts, norunāts. Reinī, pirmā dziesma, tātad Soks Saulģēte rītā dama, tātad kāds priekšvēstnes šim albumam. Kāpēc tieši šoreiz tā dziesma pirmā ir tieši latgaliešu valodā? Nu, daļa no senčiem nāk, mūsu senčiem nāk no Latgales, tāpēc arī izvēlējāmies pirmo dziesmu no Latgales, bet nākotnē plānots arī dziesmas no pārējiem novadiem. Tā kā... Kas šajā pirmajā dziesmā tiek izdziedāts? Par ko tā vēsta? Dziesma vēsta par to, ka riet saule un ka mūs iet uz beigām. Un tāpēc arī mums jāatcerās godināt ir mūsu senči. Un te arī ļoti nozīmīga ir tā mātes loma, kas katram ir ļoti svarīga. Bet Soksaļēti rītēdām tas ir saule kā cilvēka mūža ceļš, kas aust un kaut kad arī riet. Mums ir arī lieliski iespēja redzēt videoklipu. Soks Saulģēte rītā dama.
Un mums jāteic, ka tiešām šis projekts taps pateicoties visiem, kuriem ir interese, ir gatavi iesaistīties, lai sazinās. Un kamēr mēs godināsim mūsu senčus, tikmēr mēs dzīvosim. Brīnišķīgi vārdi no jums un tikamies pēc gada. Sarunāts. Paldies šorīt par sarunu. Pievienojas mums Irita Vimba, biedrības Zemgales mantojums valdes locekli un Reins Vimba folkloras kopas tīrums dalība.